Un šodien būs mācība par ticības celšanu caur pasludināšanu. Un kāds milzīgs spēks ir vārdiem. Un es ticu, ka jums šodien ticība augs. Ticība augs, jo Dieva vārds ir manī. Es gribu to pateikt un nodot jums. To, ko es saņēmu no Dieva, to, ko Dievs man ir runājis, es gribu nodot to visu jums. Bet ievadā es gribu kaut ko pateikt. To man Dievs teica šorīt, kad es pārdomāju, es teicu, ka man tas jāpasaka. Tas nav tieši sakarā ar svētdienu, bet tas tāds ievadiņš būs, tas man jāpasaka. Tas man jāpasaka saviem puikām arī, kas, kad viņi klausīsies, ja viņi klausīsies man to svētu, un es ticu, ka viņi arī paklausīsies, es pateikšu, lai paklausos. Un Kristaps jau ir šeit, viņš varu paklausīsies. Un es ticu, ka arī Kristaps paklausīsies, un Kristiāns paklausīsies, un es ticu, ka viņiem tas noderēs. Un katram noderēs. Īstenībā katram noderēs. Es gribu katram cilvēkam vispār to pateikt. Jo es saprotu, ka cilvēki dzīvojot bez Dieva, cilvēki dzīvojot bez Dieva, cilvēkam vienmēr, es gribu pateikt, sirdī būs kāda tukšuma sajūta. Ziniet, ka cilvēki dzīvojot bez Dieva, viņa sirdī vienmēr būs tukšuma sajūta. Viņam vienmēr būs tāds sajūta, ka viņam visu laiku kaut kas trūkst. Man tā bija, un es to zinu, ka tas tā ir. Un tas būs līdz tam brīdim, kamēr cilvēks neatdzimst no Dieva garu un nepiedzimst no augšības. Kamēr viņš nenožēlos savus grēkus un nepieņem savā sirdī Jēzus. Tikai kļūstot par Dieva bērnu, viņa dzīve pilnībā izmainīsies. Un Dieva gars piepildīs šo tukšumu. Viņš piepildīs to tukšumu. Jo tas, tā tukšā vieta, kas tev sirdī izņemā, tā ir paredzēta Dievam. Un nekas to nevar piepildīt. Nekas, neviens. Un kamēr tu to neizdarīsi, nepieņems sirdī Jēzus Kristus, nenožēlos savus grēkus, un tevī neiemājos svētais gars, tikmēr visu laiku tev liksies, ka kaut kas tev trūkst. It kā tu viss darīsi, tu viss darīsi, tu varēsi aprecēties. Paies kāds laiciņš, it kā būs forši, un atkal tev liksies, ka kaut kas tev trūkst. Tu sāksi ceļot, brauks pa visu pasauli, un tev visu laiku liksies, ka trūkst. Tev būs daudz naudas un daudz naudas, un tev visu laiku liksies, ka tev trūkst. Tev būs 2 miljoni, piemēram, ja tu būs ļoti bagāts. Tev vajadzēs 3 miljoni, un tev visu laiku kaut kas trūkst un trūkst, un tu nezinās, kā aizpildīt to tukšumu, jo tas tukšums ir paredzēts Dievam, un nekas cits nevar viņu aizpildīt. Neviens. Tu varēsi lietot alkoholu, tu censties, uz brīdiņu piedzersies, tev liksies forši, varbūt tani, pamodīsies atkal tas tukšums, meklēsi tani, tukšumu aizpildīt ar meitenēm, tur brīdi, no sākuma tur samīlēsies, vai liksies forši tev, tur laimīgs. Paiet laiciņš, atkal būs kaut kas trūks, atkal tas tukšums, un tas tukšums vienmēr būs, jo tas tukšums ir paredzēts Dievam, un nekas viņu nevar aizpildīt neviens cits, saprotiet? Dievs tā cilvēku ir izveidos, ka viņš ir paredzējis vietu Dievam, un nekas cits to nevar aizpildīt. Un tev vienmēr liksies, ka kaut kas trūks, jo Aigai draudze, viņa tam ir miljonāri, bet viņai ir tik daudz nauda, bet viņai vien nav kaut kas visu laiku trūks liekas. Viņa brauc un ceļo pa visu pasauli un atkal. Viņa zer to vīnu glāzi, bet mēs redzam, viņai it kā, un atkal viņai kaut kas trūks. Viņai visu laiku liekas, ka viņai kaut kas trūks, viņa nesaprot, kāpēc viņai trūks. Viņai viss ir. Viņa ēdus garšīgākos ēdienus, viņa ir ļoti bagāta, viņa visi, un vienalga viņai kaut kas trūkst, pareizāji. Viņa slēdz cilvēkam trūkst, jo tā vieta paredzēta vienīgi Dievam. Un kamēr cilvēks neatgrīzīsies no grēkiem un neielaidīs savā sirdī Dievu savā dzīvē, tas tukšums vienmēr būs. Un vienmēr, nu tik kā tu nevarēsi viņu piepildīt un aizpildīt? Ne ar ko. Un tas tukšums sajūta būs. Visu laiku tev kaut kas trūkst. Man tā bija, un es nesapratu, nu, ko tu darīt var. Bet, kad svētais gars iemājo tavā sirdī, tad tukšums pazūd. Un kā viņš pazūd, kā pēnā gada sniegs. Bet daudz, visbēdīgākais, ka daudzi cilvēki to nezinu, to tukšumu mēģina aizpildīt, ar, nu, citu labi ar draugiem. Tas būtu forši ar draugiem, bet arī jau nevar aizpildīt. Nu, uz laiku, jā, tie draugi. Citi ar alkoholu, visbēdīgākais, ka cenšas aizpildīt. Citi ar cigaretēm, narkotikām. Zālītes tur pīpē, jo viņiem ir tas tukšums, un viņi nezin, viņi grib kaut ko, lai būtu interesanti, un viņi nesaprot, kāpēc šodien ir interesanti,
beidzas tas narkotiks iziet ārā, kā vairs nav interesanti, kā vajag kaut kas, lai būtu... Viņiem, nu, viņi nezin, ko izdarīt, lai viņiem tas tukšums nebūtu. Un visu, viņi cenšas visu darīt, lai ko piedāvā šī grēcīgā pasaule, saprot? Arī bieži vien. Tas arī ļoti bēdīgi. Galvenais tās sirds paliek vien cietāk, cietāk un aina. Tu redzi, kā tam puikam paliek cietākas sirds, apcietinās sirds galvenais. Viņiem pat sirdsapziņa nav, bet, ka viņi kaut ko izdara slikti. Viņi izdara kaut ko slikti, viņiem varbūt nav iekšējais pārmetums, jo tās sirds jau ir apcietināta. Jo viņi visu laiku cenšas aizpildīt to tukšumu ar kaut kādām pasaules draņķiem, ar visiem, ko piedāvā, visu tas zālīt. Tas īstenībā apcietina cilvēku sirdi. Viņš vairs nav jūtīgs pret Dievu, jo Dievs jau dod mīlestību. Dievs dod labas sajūtas pareizi. Kas tev dod mīlestību? Dievs ir mīlestība. Un kad tev nav Dievs, tev jau nav mīlestība. Dievišķa mīlestība. Tev ir kaut kāda, zini, kārība mīlestība. Skaties uz sievieti ar citām acīm pārsa. Skaties, lai viņu iekārot, lai ievu gultā. Tu jau neskaties, lai tur viņus iemīlētu, lai tu būtu no tā. Tev vienkārši ir pavisam cita saprašana. Tu visi un tā pasaules baudas, tās viss nav vēl no sātena. Viņš piedāvā viss. Un viņš to, tās sirds paliek vien tukšāk un tukšāk beigās. Jo tā vieta, es kā teicu, domāt vienīgi Dievam. To es gribēju bērniem pateikt, jo viņi visu laiku nesaprot, kāpēc viņi aiziet Jāņos. Es viņam saku, Jāņos, nedzirdiet, kaut ko uzspēlē bumbu, priecēt. Es vienu, kad tas puikas saka, es saku, kāpēc tu to saliņu tur dzēri, Jāņos? Es saku, tā jau interesantāks, jau garlaicīgs. Viņiem visu laiku kaut kas garlaicīgi, viņiem visu laiku viņiem garlaicīgi. Viņiem tukšums ir, tāpēc viņiem garlaicīgi. Viņi nesaprot. Piemēram, kāmī suņu būdā tu nevar ielikt pareizi. Nu var ielikt, bet nevar cerēt, ka viņam uz tā piemērot vietu. Pareizi? Pareizi, Lauriņ? Ja kāmī ieliks suņu būdā, viņam nebūs tur forši, viņš nejūtīsies. Vai otrādi, suņu ieliks, tur viņam pat nevar ielikt kāmī būdā. Viņš arī nejūtīsies ēt. Tas pats ir, ka tu nevar to vietu, kas ir paredzēta Dievam, neko cita tur ievietot. Tā vieta nav paredzēta nekam citam. Tā brīvā vietiņa ir paredzēta Jēzum Kristum. Jēzum. Un kad Jēzus ielaiž tur iekšā, ielaiž Jēzus, sirsniņa atmaikst, kļūst mīļāka, un tajā vairs tukšums nav. Sirds kļūst labāka, bet cilvēkiem tu izturies labāk, tu esi mīļāk. Pareizi, ir izmaiņas. Cilvēkiem ir izmaiņas, jūtams izmaiņas, ka viņš ielaiž tur savā tādī tukšā vietā Dievu. Un vairāk nav tā, ka kaut kas trūkt pareizi. Man nekas netrūkst. Man agar liekas, ka man viss ir pārpilnība. Man liekas, man ir tik forši. Es tev tas ir godīgi. Man ir tik forši. Es nevaru kā cilvēkiem kaut ko gribas kaut kādas tādas lietas. Man viņas vispār nemaz neinteresē. Man ir forši. Es esmu piepildīts ar Dievu. Tāpēc jau teicu, priecējieties tādī kungā. Mums jau vieglē prieks ir Dievā. Dievs jau dod prieku. Tev jau nav jāmeklē, tu to prieku neatradīsi. Tas īslaicīgs un mirkli. Pamodīsies no rīta galvas sāpēs un viss cits un viss pārējais. Un viss būs atkal bēdas un gribēs kārties beigās un tur bieži vien cilvēku. Tāpēc, ka viņi meklē piepildīt to tukšu un nevar. To es gribēju pateikt. To es vairāk saviem puikām gribēju pateikt, jo viņi man te runāja visādi pretī. Bet arī tas nodarīja citiem, es domāju. Bet svētruna, kā es teicu, saucas vārdiem, ir milzīgs spēks. Un tas arī pateicis Bībelē, tas arī Bībelē. Un mēs lasam 4. Mūzus 14.28. Tur rakstīts, saki tiem, tik tiešām, ka es dzīvoju, saka tas kungs. Es tā jums darīšu, kā jūs manās ausīs esat runājuši. Dievs darīs mums tā, kā mēs viņam esam teikuši. Dievs dzird, ko mēs runājam. Es tā jums darīšu, kā jūs manās ausīs esat runājuši. Dievs darīs tā tev, kā tu viņam teiksi. Kā tu runāsi, tā viņš darīs. Jaunā tulkojumā ir līdzīga. Nu, tas pats gan līdzīgi. Saka viņiem, kā es esmu dzīves, saka kungs. Kā jūs man teicāt, tā es jums darīšu. Dievs saka, kā tu teiksi, kā tu pasludināsi, kā tu apliecināsi, tā es jums darīšu. Un tad, zin, ko es beigās sapratu? Ka Dievs jau visu šo zemi, visu radījis, ko viņš, kā viņš radījis visu zemi? Ar vārdiem.
Atcerieties, ka Dievs visu radīs ar vārdiem. Ābrahams nekļuva par tautu tēvu, kamēr nesāka viņš pasludināt un apliecināt savu vārdu kā Ābrahams. Ziniet, ko nozīmē vārds Ābrahams? Es esmu teicis. Tas nozīmē, es esmu tautu tēvs. Es esmu tautu tēvs. Un kad viņš to darīja un teica, sauca sev par Ābrahamu un viņa sieva sauc viņu par Ābrahamu, tad Dievs arī to visu darīja. Viņš kļuva par visu tautu tēvu. Mēs visi esam Ābrahamu dzimums. Visi ticīgi cilvēki ir Ābrahamu dzimums. Zini, Daini, tu esi Ābrahamu dzimums. Tu esi Ābrahamu dzimums. Es tev pat domāju, kas no Latgales. Un ziniet, ka Jēzus katreiz, viņš teica, es esmu Jēzus, es esmu Dieva dēls. Un tajā pašā laikā viņš paziņoja, ka viņš ir glābējs. Jo Jēzus nozīmē glābējs. Ziniet, ka Jēzus vārds Jēzus nozīmē glābējs. Un viņš teica, viņam, kad viņam prasīja, kas tu esi, viņš teica, es esmu Dieva dēls, un viņš esmu Jēzus. Tas ir glābējs. Un ko mēs apliecinām, pasludinām, tam ir milzīgs spēks. Jo Bībele saka, Sālamāna pamācībā 18.21 rakstīts, nāve un dzīvības tā mēles varā. Pareizi? Nāve un dzīvības tā mēles varā. Un kā mēs bijām glābti? Kā mēs bijām glābti? Kā mēs kļuvām glābti? Ar vārdu palīdzību, pareizi? Ar vārdu. Mēs piesaucam Jēzus Kristus vārdu un tikām izglābti. Mēs iznācām priekšā, nožēlojam grēkus un piesaucam Jēzus Kristus vārds. Jēzus Kristus ienāca manā sirdī. Mēs apliecinājām, teicām, un mēs tikām glābti. Ik viens, kas piesauc tā kunga vārdu, tiek glābts Bībelsā. Mēs piesaucam ar muti. Ar muti, mēs teicām. Mēs teicām, un tad mēs tikām glābti. Un mēs iemantojām dzīvību ar vārdiem. Un ka mēs apliecinājām, ka mēs ejam uz debesīm ar vārdu palīdzību. Ja mēs paskatāmies uz mūsu ienaidniekiem, kā viņš ar mums cīnās? Kā ienaidnieks cīnās? Arī ar vārdiem, arī ar vārdu palīdzību. Lūk, ko nozīmē nāve un dzīvība stāv mēles varā. Dzīvība dod Dievs, nāvi Sātans cilvēkiem. Kam tu klausi? Klausīs Dievam iemantos dzīvību. Klausīs Sātanam, ja man tas nāve, tev būs nāve tavā dzīvē. Nāve un dzīvības tavu mēles varā. Tev ir izvēle, kā tu runās, kā tu apliecinās, kam tu ticēs. Sātans jau uzbruka ar Ievai, zinat? Atcerieties, Sātans uzbruka Ievai ar vārdiem. Viņš pasludināja. Atcerieties, ko viņš teica Ievai. Ko viņš teica Ievai? Tajā dienā, kad jūs no tā ēdīsiet, tanī dienā jums acis atvērsies un jūs būsiet kā Dievs, zinādami labu un ļaunu. Viņš teica, ka Dievs ir kā viņa māna, viņš Sātans Ieva apmāna īstenībā. Viņa būs kā Dievs, viņš teica, jūs zināsiet, kas ir labs un kas ir slikts. Sātans apmāna Ieva. No to, ka Ieva paklausīja nevis Dievam, bet Sātanam, nāca par visu cilvēks lāsts. Un līdz šai dienai tas lāsts bija. Līdz Jēzus nāca un atbrīvoja mūs no lāsts. Paldies Dievam, ka viņš atdeva savu dēlu, kas nomira par mums, lai mūs atbrīvot no lāsts. Zinat, ka viss cilvēks ir zem lāsts, kamēr viņi nepieņem Jēzus cilvēks piedzimst, viņš ir zem lāsts. Ja viss cilvēks ir zem lāsts, kamēr viņi nenožēlo grēks un nepieņem sirdī Jēzus, viņi visi cilvēks ir zem lāsts. Viss cilvēks iet uz pazušanu, ja viņi nepieņem Jēzu. Neviens cilvēks netiek izglābts, ja viņš nepieņem sirdī Jēzu. Jēzus ir vienīgais ceļš, patiesība un dzīvība. Vienīgi Jēzus vārdu piesaucot, mēs tiekam izglābti. Tā ir. Liekas, kā tā var būt. Tā ir. Dievs tā izdarīja. Dievs tā viss izdarīja. Nepavēlti viņš atdeva savu dēlu. Pašu dārgāko atdeva, lai viņš nomirst par mums. Viņš samaksā visdārgāko cenu, lai mēs tiktu izglābti mūžībai. Jā, un viņš arī kārdināja Jēzu. Ziniet, ka Sātans arī kārdināja Jēzu, jūs jau zināt, ar vārdiem. Kā viņš kārdināja? Ar vārdiem.
Un kā Jēzus atbildēja Sātanam? Arī ar vārdiem. Viņš teica, stāv rakstīts. Viņš tika stāk stāv rakstīt. Pareizāji, viņš ar vārdiem. Ar vārdiem. Lasot Bībeli, es ieraudzu arī, kā Jeremija grāmatu lasīja. Jeremija grāmatu, es ieraudzu, ka tur viņš teica, tur bija rakstīts, negribas visu lasīt, pārāk ilgi aizies. Viņš teica, ka ar saviem vārdiem tu celsi karaļu valsti vai sagrausi karaļu valsti. Un tie bija pravietiski vārdi, un viņš teica, ka tu ar tiem vārdiem var svētīt tautu, un ar saviem vārdiem var sagraut tautu. Un ka Dievam ir vajadzīga mute. Dievam ir jādzird, ko tu saki. Tikā mēs runājam, vai vajag balsi lūgt, vai domās tikai lūgt. Dievam ir īstenībā, Dievs grib, lai tu apliecini. Dievam ir svarīgi apliecināt. Apliecināt ar muti, balsi. Jo ir Dieva apsolījumi, ja? Un ka tu apliecini, tu daudzreiz teica, ja tu ar muti apliecināsi, pareizi. Un sirdī ticēsi, un arī glābšanā īstenībā tā ir. Ja tu ar sirdī ticēsi, ar muti apliecināsi, ja es par savu kungu, tu tiks izglābts. Nu, daudz apsolījumi ir, ka tiešām mums jāpliecina Ostinam, kā bija tam vārds Ostinam? Džons Ostins. Viņam ir tāda grāmatiņa. Kā bija tā grāmatiņa? Kaut kādu Dievu apsolījumu, ne, kaut kādu Dievu. Tā un darīja Dievu apsolījumu. Garīgā maize uzvarošā dzīvē, laikam. Jā. Garīgā maize, es atcerēju. Garīgā maize uzvarošā dzīvē, tāda grāmatiņa. Un tur ir, jāapliecina lasi, tur izrakstīts visu rakstvietas par svētībām, kāds var dabūt no Dievu. Var pierakstīt kristīgā grāmatnī citā grāmatī, garīgā maize uzvarošai dzīvē. Tas cilvēks ir izrakstījis no Bībeles tas rakstvietas, kuras jāapliecina tev ar muti. Tur par dziedināšanu, par finansiālo labklāju, par visām svētībām. Par ezēku bija, par visām. Dievs grib, lai tu ar muti apliecini. Un tad viņš tev tās dod, tad viņš dod. Dievs, tāpēc Dievs jau teica, atceries, ka es teicu tenī, Mozus, 4. Mozus 14:28. Es jums darīšu, kā jūs manās ausīs esat runājuši. Tāpēc ir teicis, pasludina, apliecini, un es to izdarīšu, Dievs saka. Dievs saka, viņš darīs tad, kad mēs to apliecināsim. Aigi, jāapliecina viss, muti jāapliecina. Ja tu gribi kaut ko ļoti, ļoti, tad vajag apliecināt. Pasludini, ka tev tas pieder. Auriņ, ja tu kaut ko ļoti gribi, ej un pasaki, tas man būs. Apliecini, saka, tas man pieder. Es gribēju, es ar sirdī ļoti gribu savas tēlpas. Nu šeit arī forši viss tā, bet es gribu savas tēlpas. Noskatīt vienu vietu. Nu, ja Dievs man dos, tad dos, ja ne, tad nedos. Nu, es iztīk. Un es eju pie to. Pie to māju vakar pigāju un apliecināju Dievas tēlpus. Es teicu, Dievs sakārto, pakārto, lai tās tēlpas būtu manas. Viņas man tad nepieder. Man nav pat finanses. Viņas ir brīvas tēlpas, tur smukas tēlpas. Un tur daudz cilvēku staigā garām foršā vietā. Un es, Dievs, man nav tās finanses, un es viņas nevaru nenopirkt, neizīrēt. Es saku, Dievs kungs, bet dod man tik daudz finanses, lai es viņas varētu izīrēt. Es apliecināju mums. Un Dievs var dot. Ja Dievs gribēs, viņš dos. Kurā rajonā tas ir? Tas ir pie Teikas. Tāda, nav tā aldi. Nu, tā, mēs teikā dzīvot, bet Teikas nav tā. Mums forši. Bet tur ir vajag forši. Brīvības iela, viņas tur liela satiks, un daudz cilvēku tur iet. Jā, tur forši. Tāda forši vieta. Parciņš blakām tur sēž uz solīgi, tur visādi. Tāda, kas mīl iedzērt, viņai viņa būtu forši atnāktas, pasklausīties. Un tur ir tāda vieta, tāds forši parciņš blakām, tur var pasēdēt, nu, tur ir kafēnīgs, ķīniešu restorāns blakām, tāds ķīniešu kafēnīgs. Tas jau nav labi. Nepatīk ķīniešu. Tur ir arī fotogrāfs, es tur gāju, Aigai nofotografēju, Aigas, nofotografējām bildes, mēs nofotografējām. Viņai jāmaina visu dokumentu tagad, jauns uzvārds, man esi ievērgus jauns uzvārds, jānomaina visi dokumenti, jauns bildes, vai mēs tur fočējāmies, tāpēc, un tur blakām bija tā māja, ko es
teica, Dievs dod mums, es lūdzu Dievam, lai viņš mums dod to. Un es ticu, ka mēs varam pasludināt, runāt, Dievs var darīt to. Viņš dara to, ko mēs sakām. Ja tā ir viņa griba, protams. Ja tā ir Dieva griba. Jo Dievs grib mums dot. Viņš grib mums dot kaut ko nozīmīgu, es ticu. Un mums tieši jātic. Galvenais jau jātic. Lauriņ, zini, jātic ļoti, jātic ir ļoti. Ja tu kaut ko grib, nepietiek, ka tu tur pateiksi, bet tagad jātic, ka tas būs man. Tas man piederēs. Tici. Tā ir Dieva griba. Es pateikšu, ka pa to arī saka Bībele. Zini, ka Dievs ļoti cilvēks grib svētīt. Viņš savus bērnus ļoti grib svētīt. Dievs mūs visus grib svētīt. Jūs zinat, ka Dievam ir ļoti liela plāna priekš mums. Vai viņš visus mums grib svētīt? Jūs mums nezināt, ko Dievs grib mums dot. Bībelē par to viss ir rakstīts, ko viņš dod. Bet vajadzīgi arī piepūle. Ziniet, reizēm vajag piepūle un jātic. Ja es teicu, ka nepieciešama piepūle, ko tas nozīmē? Mums ir jālūdz un jālūdz un jālūdz un jālūdz tik ilgi, kamēr mēs to nedabūjam. Saprot? Tu zini, gribēs jau uzreiz, vienreiz palūks un tev būs. A tev jālūdz, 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 kamēr tu nedabūji to. Es jau jums 100 reizes tā teicu, ka es biju narkomāns. Man mamma lūdza 15 gadus. Lūdza. 15 gadus, kamēr es netiku izglābts un kamēr es vairs nebiju narkomāns. Man mamma staigāja pa ielām. Kāds tad tu narkotikas lietoji? Tu saki, marihuāna nepīpēji. Pīpēji tikai 4 reizes, bet es vietēju smagās narkotikas. Šitās jau man skaties tāds, nekas tās par narkotikas. Es neteicu tos heroīnas un magoņa opijas un smagas. Spricēt ar tās smagās narkotikas. Smagas narkotikas lietoju tādas. Un to, tāpēc, ka es to, un ka es stāstīju, kad es uzpīpēju to zāli, man galīgi likās, nekas tas tāds par. Nekas nav. Man liekas, tas jau nekas nav. Tas tāds likās galīgi bezjēdzīgs. Nu jā. Bet tas ir tā, bet man mamma lūdz, un arī mums, lai mēs kaut ko dabūtu, jālūdz. Kamēr mēs to nedabūjam. Saprot? Lūdzam tik ilgi, kamēr mēs to nedabūjam. Pasludinām un apliecinām. Bībele visu laiku to saka. Katru reizi. Kad mums kaut kas vajag, mums vajag pasludināt un apliecināt. Kas ir Bībele? Bībele ir Dieva vārds, pareizi? Vārds. Tas ir vārds. Un Dievs runā uz mums caur Bībeli. Tu lasi Bībeli un Dievs tev runā. Viņš runā. Viņš saka tev. Vai tu lasi? Ziniet, kā Bībele runā. Tie burti ir dzīvi. Tu lasi un viņš katreiz citādāk runā. Tu izlasi to rakstvietu. Vakar tā man, šodien viņš kaut ko man citu gribēja pateikt. O, forši! Nekā tie ir dzīva. Tā ir svētā gara. Tie cilvēki svētā gara iedvesmoti, kas sarakstīja Bībeli. Dievs viņus iedvesmoja, Dievs viņus lietoja, viņus sarakstīja to grāmatu. Tie ir Dieva cilvēki. Dievs sarakstīja iznībā to grāmatu, savu cilvēkiem. Un tā ir dzīve. Dievs runā. Tu saki, kā Dievs runā? Savu Bībeli. Ne jau no debesīm ar balsts. Viņš ar Bībeli runās cilvēki. Tā ir grāmata, caur kuru Dievs uz tevi runā. Zini, kā cilvēks saka, kā Dievs runā. Zini, aiziet pie tā daktera, saka, kā man Dievs manim runā. Kā Dievs runā? Domāju, ka tu viņš šizofrēni. Dievs runā. Zini, caur Bībeli jau viņš runā. Ne jau no debesīm. Esot jau, ka cilvēki dzirdējuši arī no debesīm, ko es neesmu dzirdējis no debesīm. Es ar Bībeli manim runā, bet cik tā saka, var būt. Es personīgi neesmu dzirdējis. Nu, sirdī kaut kāds pamudinājums, ir Dieva pamudinājums sirdī kaut ko labi izdarīt. Un tas tā domās ir kaut ko labi, tas ir tā, jā. Bet tāds balss es neesmu dzirdējis personīgi. Bet esot cilvēki, kas ir dzirdējuši. Bet to, ka caur Bībeli runā, to es točno zinu. Man divreiz mušā naktī sapnī. Man vīrs nebija mājās, mums sapa aizvēst sapnī. Un tad parādījās sapnī, ka drosmīgākā vētra. Un tad tā kā tās bildes ir, kur Dievs tur tas sarkanais un zilais stars nāk. Un tā mums manīja to starp palaiši. Un tad gulu mierīgi, viss būs labi. Un katru reizi, kad mēs šito Bībeli lasam, Lauriņ, katru reizi, kad tu lasi Bībeli, Daini, kad tu lasi, un kad apliecini, kas tu rakstīsi, izpaužas Dieva spēks. Ziniet, kad tu lasi, izpaužas Dieva spēks.
Ziniet, ka apliec un lasi cilvēku saņem dziedināšanas? Lasot, sakot Dievu vārdu, apliecinot, apliecinot, muti apliecini, tāpēc jau mēs apliecinam Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā. Nesat dzirdējuši, ka vienmēr, kad lūdzu par cilvēkiem, saka Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, esi dziedināts Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdam ir milzīgs spēks. Jēzus Kristus vārdam. Jēzus Kristus vārds ir pats, Jēzus Kristus ir pats savā vārdā. Tu pasaki Jēzus Kristus, ziniet, tu tad pasaki Jēzus Kristus, un viņš ir šeit, mūsu vidū. Viņa tas, Dieva gars ir šeit. Tikko tu piesauc, tu nav, Laurim, tu negribi pārbaudīt sevi. Iekāp autobusā un pasaki skaļā balsī, Jēzus Kristus. Tu redzēsi, kas tur notiks. Tu neiedomāties nevari. Neticīt cilvēku. Tramvajā puslaikā sludināju. Cilvēki ar sarkanām sejām. Nebija sarkanām. Citi kāpja ārā. Pat kāpja ārā no tramvaja. Daudz draugu radās tramvaja. Tu var visu ko citu runāt. Neviens nepievērsis tā vērība. Es neviens pat tev neklausīs. Pasaki, Jēzus Kristus, visi sarosīs. Es sejas paliks sarkanas. Visi uz tevim domās, kas te notiek. Visiem. Pusnakti pēdējā tramvajā brauc. Es jau cilvēkiem stāstīju, vienreiz biju aizgājis sludināt uz šito te tirgu, centrālu tirgu, Rīgas centrālu tirgu. Un es cilvēkiem gribēju pastāstīt par Jēzus, ka es piesaucu Jēzus Kristus vārdu, man tantiņa sa puķiem met. Viņa teica, vācies prom! Es visu ko citu teicu, viņas nepievērs verību, es viņam pateicu, jums vajag Jēzus, jūs sapratat, ka Jēzus ir vienīgais ceļš uz debesīm, es viņam, ko, kas, ar puķiem, gribas ar puķpodiem man metu, gandrīz īstenību, viņa, tas vārds, pieeja pie kasas veikalā un pasaka, Jēzus Kristus tev, Dievs tev mīl, pasaka, Jēzus Kristus tev mīl, viņas paliks sarkans, ar vajag paliks sarkans, viņas aiz zemē, galvas ir bāzis, zem. Man puikšā te brauc mums līdzi autobusā, es tā speciāli aigai, skaļāk, Mārtiņš ar Kristēm brauc līdzi, es tā skaļāk aigai, Jēzus Kristus, tur, zini, tā runā. No mums prom uz otru galvu, tāpēc galvu, alba sarkanām sejām nepazīst mūs vairs. Man jāiga, uzreiz aizskrēju uz abi uz otru galvu, tāds kalns. Vairs nekad ar mums. Ne, vairs no tās reiz nekad ar mums. Vai man pa otrām durvīm kā pārā. Tu domās, kāds tam vārdam ir spēks. Cilvēki kaunās, ka pasaka Jēzus Kristus vārdu. Viņi kaunās, viņi bāž galvu zemē, iekšā gan arī sarkanām sejām. Tātad, Bībele saka, ka vārdam ir spēks, mēs skatāmies, ka vārdam ir spēks. Padomāsim, tātad es tā padomāsim par pasauli, kurā mēs dzīvojam, ja? Kas maina pasauli? Kas maina pasauli? Uz labu un sliktu. Kas maina pasauli? Vārdi, pareizi vārdi, ko mēs sakam. Paskaties uz svaru no Dievu. Viņš teica, un pasauli tika radīta, pareizi. Viņš teica, un pasauli tika atšķeriet Bībeles sākumu. Viņš teica, un pasauli tika radīta. Viņš teica, un radās gaisma. Pareizi. Viņš teica, un atnāca pārpilnība. Viss nepieciešamais. Svētība atnāk ar vārdiem. Saka, svētība atnāk ar vārdiem. Dievs pasauli radīja ar savu vārdu. Ziniet, ka Dievs visu radīja ar vārdu. Sākumā šeit nekas nebija. Viņš teica vārdu, un tad... Viss tāpa, svētais gars lidinājās un viss radīja. Bet vispirms viņš teica vārdu. Arī ar sātans rīkojas ar vārdiem, ziniet? Arī sātans lieto vārds. Piemēram, ko darīja Hitlers? Ziniet, Adolfs Hitlers. Es esat padomājuši, Hitlers. Hitler kaput, ziniet? Ko viņš darīja? Kā viņš ieguva to Vāciju, visu to nāciju? Ziniet, kā viņš bļaustījās ar vārdiem? Visi tautu tur viņi klausas, kā viņš tur bļāva? Viņš tur uzkāp šitā, uz tādu kancelu, viņam priekšā viņš bļāva, viss tā. Nu, nav citēļ skatīšies pilnu. Viņš teica vārdus, un ar vārdiem tāds spēks, un viss tauta viņam paklausīja. Viņš jau vārdiem nejaut, viņam tur kāds tā paklausīja. Ļeņins. Nekād Ļeņins tur runāja, kā viņš runāja, viss viņam klausīja. Viņš teica vārdus, viņš ieguva visu Krieviju. Viņš nogāza caru Krievijā, Ļeņins. Viņš vārds, viņš teica vārds, es sludinu tā, par Dievu, viņš sludināja par marksismu un eņģeļismu, sludināja, viņš teica vārdus, un visa tauta klausījās, visi mūtas ieplēstuši, un viņš teica, un viņš stāstīja, šo skāpu tur trīnā un runāja šitā,
visi viņi cars tik gārs vēlas. Jā, paskaties, viņš bija mirs, bet mēs ne tā viņu mācījāmies, Ļeņina. Jā, nu jā. Ko viņš izdarīja? Viņš ar vārdiem visu to izdarīja, vārdiem. Viss notiek ar vārdiem. Kā tu? Viss notiek ar vārdiem, viss notiek ar vārdiem. Vārdiem ir milzīgs spēks. Un vārdu var izmainīt visu zemes seju. Uz labu vai uz ļaunu. Tu runās labu, viss tu teiks tautai labu, tur iedvesmas, viss būs labi. Tu teiks ļaunu, viss būs slikti. Viss būs. Būs karš apkārt. Kā rodās karš ar vārdiem? Vārdu karš starp Dievu un Sātanu. Ir vārdu karš starp Dievu un Sātanu. Kā Sātans uzbrūk? Kā Sātans jums uzbrūk? Ar vārdiem. Kā Dievs svētī? Ar vārdiem. Aleluja! Zini, kā Dievs svētī? Aleluja! Yes! Aleluja! Dievs svētī mums. Mēs sakam, aleluja! Paldies Tev, Dievs! Pareizāk! Svētī ar vārdiem. Sātans ar vārdiem viņš Tev nokaut. Kā cilvēki pakļaujās? Kā jaunieši aiziet tādām sliktām kompānijām līdz tur kaut kur skolā vai kur? Ar vārdiem pienāk tas draugs, saka, tavajam, tu viņš viņam sastāst ausīs, tur visu ko. Kā tās meitenes, piemēram, tās prostitūtes iegūst tur tos kavalieres? Ar vārdiem. Viņas pienāk klāt, viņas lunkana mēle, viņas saka, nākat līdz, tur tā, tā. Bībelē arī tur rakstīts ir, kad ar mēle, ar vārdiem cilvēki. Cilvēki tiek pakļauti ar vārdiem. Pa telefonu tur parunā, tur cilvēki. Cilvēks izmēs viens otru nemaz neredz un iemīlās vārdos pat. Ziniet, ka cilvēki pat var iemīlēties, klausoties, pat neredzot, kas tur runā. Viņam tur domās samīlās, tur klausoties tas vārdi. Pa ausīm brauc skaistiem vārdiem tur. Un viss cilvēki tur. Vēl nav otru pusīt redzējuši, kā viņš pat izskatās, jo tur samīlēši. Es esmu dzirdējis, es man tā nav bijis, bet es esmu dzirdējis. Nu, tas ir ārpuši, es, nu, tā, es to varu negribēt teikt, rūdas, bet nu, tā reāli ir. Bet mums, es sakot, ir pienācis laiks kristiešiem pasludināt Dieva apsolījumus. Dieva apsolījumus savai dzīvei. Un es ticu, ka Dievs grib, mums grib dot jaunus īpašumus, Dievs grib mūs svētīt. Dievs grib mums svētīt. Un tas ir rakstīts Bībelē. Jā, Pēters, jā, Marka vēstulē 10:28:30 rakstīts. Viņš teica, Pēters, ziniet, Pēteri, apustulis Pēteris, pēc tam viņš bija apustulis, bet viņš sekoja Jēzum, tas Jēzus mācības. Viņš teica, mēs atstājām visu tevis dēļ. Pēteris sāka uz viņu runāt, redzi, mēs visu esam atstājuši un tev staigājuši pakaļ. Un Jēzus teica, patiesi es jums saku, neviena nav, kas atstājis namu vai brāļus vai māsas un mātes un bērnus un tīrumus manis un evaņģēlija dēļ, kas nedabūtu simtkārtīgi jau šinī laikā namus un brāļus un māsas un mātes un bērnus un tīrumus, kaut arī ar bajāšanām un nākošā laika mūžīgu dzīvību. Nav neviens cilvēks, kas būtu manis dēļ visu to atstājis un sekojis Jēzum, ka viņš kaut ko nebūtu simtkārtīgi dabūjis pretī. Viņš teica Jēzus. Ja tu Jēzum atdos savu namu, Jēzus tev simtkārtīgi svētīs ar simt namiem. Ar piesišanu krustā. Nē, reku rakstīts. Nav neviena, kas atstājis namu vai brāļus vai māsas un mātes un bērnus un tīrumus manis un evaņģēlija dēļ, kas nedabūtu simtkārtīgi jau šinī laikā namus un brāļus un māsas un mātes un bērnus un tīrumus atpakaļ visu to, kas nedabūtu atpakaļ. Kad tu dodi Dievam, viņš tev simtkārtīgi atmaksās. Kad tu dod sēklu Dievam, Dievu, un apliecina to Dievs simtkārtīgi tev svētī. Tā Dievs ir apsolījis. Dievs pats to saka, tā Bībele saka. Marka evaņģēlijā izlasīja 10:28:30. Ar ko Dievs svētī? Tur ir arī apostoļu darbos uzrakstīts. Apostoļu darbu 4. Es palasīju to, tā Bībele to saka.
Tu ziniet, ka Dievs jūs svētīs, ja jūs dosiet Dievam, ja jūs veltīsiet laiku Dievam, ja jūs sekosiet Dievam, Dievs atmaksās to visu. Dievs, jo mēs esam Jēzus Kristus mantinieki, līdzmantinieki. Viņš grib mūs svētīt, Dievs. Svētīt viņš grib. Viņš grib mūs svētīt ar īpašumiem. Ar visu labi. Zini, kad Dieva cilvēki visi svētīt bija ļoti. Palasa Ābrahams, pareizi Īzaks. Palasa bija kādu viņam. Dāvids, viņam bija karaļvals, viņš bija Salamans, bija pats bagātākais cilvēks šeit vispār virs zemes. Visbagātākais Dieva cilvēks. Dāvids dēls. Pareizi, visi. Dievs tā dara. Dievs dara. Apostoļu darbos arī. Kas tur bija apustuļu darbos, tas laikam man būs jāizlasa. Jo es to nepierakstīju. To es izlasīju. Dievs izdarīs trīs lietas šodien, es domāju. Viņš svētīs mūsu nākotni. Ziniet, kas pats svarīgākais? Pirmais ir svētīs nākotni. Lauriņ, pats svarīgākais tev būs svētīt nākotni. Tev būs mūžīga dzīvība. Slavējies Dievs, būs tev mūžīga dzīvība. Tev būs, tu, ja arī nomirsi, tu dzīvosi. Tavs ķermenis paliks kapiņā, tā ārie sapauks, bet tu atdalīsies no ķermeņa, eņģiņi tev paņems un uznesīs pie Dieva. Nebesīs tavu garu, tavu dvēseli. Tev būs jauns, garīgs, apskaidrots ķermenis. Tu zini, tu dzīvosi trešā planētā, kur būs ielas no zelta. Tev nekad tu nemirsi, tu dzīvos mūžīgi tur. Tev būs arī ķermenis pēc tam fizisks. Tu nebūs eņģelītis, kas tur lidot pa mākoņi un nesēdies mākoņi. Tu būs reāls cilvēks tagad. Ar skaistus, foršs ķermeni. Tu būs laimīgi, tev būs pārpiem, Dievs tev apsolīs un tā būs. Mūžīga dzīvība. Mūžīga dzīvība. Bībele pa to saka. Tavs vārds būs ierakstīts dzīvības grāmatā. Nevis būs, bet ir jau ierakstīts. Vai mūs. Ir jau ierakstīts. Tavs vārds jau ir ierakstīts dzīvības grāmatā. Tātad viņš sveitīs. Sagrēkojos kaut ko. Ko? Ja nu es sagrēkojos. Tu negribēsi grēkot. Ja cilvēks ir piedzimis no augšienes. Es tā sev. Ja cilvēks ir piedzimis, viņam negribas grēkot. Viņam ir, ja viņš sagrēko, viņš nokrīt uz ceļiem raud un saka, piedod Dievs, un Dievs piedod. Viņš, bet viņš speciāli negrēko. Nu, senāk kādreiz. Es nesaku, ka nesenāk. Tur sarājās. Bet, ja viņš kaut ko izdara, viņam sāpēs sirds. Jo viņš jau ir Dievs jau viņā dzīvo. Viņā jau ir pats Dievs, svētais gars. Un svētais gars. No eņģeļi viņam ir priekšā aizmugurē. Viņa jau sargā. No visu ļaunā. Jēs asins ap viņu ir, Jēs asins viņu sargā, viņi sargā eņģeļi, kad tu pasauc eņģeļi nāk un viņi sargā cilvēku. Viņam nekāds ļaunums nenotiek, viņš var staigāt pa čūskām, pa rociem, pa skorpioniem, viņam nekas nebūs, Bībele saka. Var dzert pat indīgas zāles, viņam nekas nekaitīs. Bībele to saka. Tu ir apsolījumi, tie Dieva apsolījumi, viņš to sargā. Jā, 91. salma. Es dzīvoju visaugstākā patvērumā. Mīt visvarenā ēnā. Es saku uz to kungu, mans patvērums, mana pils, mans Dievs, uz ko es varu paļauties. Viņš mani glāb kā putni no ķērē cilpes un pasargā no iznīcinātāja mēra. Viņš sac man ar saviem spārniem. Zem viņa spārniem es esmu paglābts. Viņa patiesība ir mans vairogs, manas bruņas. Es esmu piemīrts. Man ir jāatcerās bišķi, bet es zināju. Es šito salmu kādreiz zināju visu no galas līdz beigām, bet es man ir vajag biežāk apliecināt, tad es atcerīšos. Jā. Un tā, mums ir svarīgi, kad mēs apliecinām, svarīgi apliecinām, un tas svētīs mūsu nākotni. Un zini, kas ko vēl svētīs? Mūsu finanses. Bērni, svētīs arī tavas finanses. Un viņš mūs aizsargās, Dievs. Aizsargās. Ka tava kāja nepiedursies pie akmenis. Ka tava kāja nepiedursies. Jo vārdiem ir milzīgs spēks. Vārdiem ir milzīgs spēks. Vārdiem ir milzīgs spēks. Ziniet, ka es tagad runāju šito. Es jūtu ļoti stipri Dieva svaidījumu. Man viss te mati pilnīgi te. Tā ietekā elektrība pa matī. Tad tāds svaidījums. Tieši, kad tagad šeit runāju, jūs atnāksiet šeit pastāvēt blakām. Jūs redzat, te ir rītīgs svaidījums. Tātad Dievs grib svētīt ar mūsu ar īpašumu. Apustuļu darbu 4.3.4. Tur kas tad bija rakstīts? Nu, gribat izlasīt to apustuļu darbu 4.3.4. Man nav pierakstīts tas. Man, es šorīt to tikai pierakstīju, ko es Dievs man teicu. Apustuļu darbi 4.34. Viņu starpā arī nebija neviena, kam kā trūktu, jo tie, kam bija
tīrumi vai nami tos pārdeva un atnesa maksu par pārdoto un nolika apustuļiem pie kājām un katram tika izdalīts, kā katram vajadzēja. Viņiem nekā netrūka. Viņi atnesa un nolika apustuļiem pie kājām. Un katram viņiem tika izdalīts visiem, ka viņiem nekā netrūka tiem cilvēkiem. Viņi nāca, atdeva visu, deva apustuļiem, bet tam visiem izdalīja, un viņiem nekā netrūka. Viņiem nekā netrūka. Dievs mums grib dot, lai mums nekā netrūkst. Jā, bet ļaunums nāk par pasauli. Ziniet, ka ļaunums nāk par pasauli. Bet Dievs grib, lai ļaunums mums neskar. Ziniet, ka Dievs bērns ļaunums neskar. A nauda nav ļaunums? Nē, jau nauda ir svētība. Nauda ir svētība. Nauda ir svētība, man Dievi tur. Dievs negrib, lai ļaunums ietekmē mūsu ģimeni. Viņš negrib, lai ļaunums ietekmē mūsu finanses. Tāpēc Dievs mums grib svētīt. Ziniet, ka Dievs grib mums svētīt. Viņš negrib, ka kristieši nav naudas, ka kristieši ir nabadzīgi. Viņš grib mums svētīt. Viņš grib mums dot un svētīt. Viņš negrib, lai šis pasaules ļaunums ietekmē mūsu finanses. Viņš negrib, lai mūsu ģimeni ietekmē. Viņš negrib, lai mums ir jāprasa kādam tur, prasa, lai mums aizdod. Viņš negrib, viņš grib mums svētīt. Viņš grib, lai mēs dodam citiem, un mums vēl paliek pāri labiem darbiem. Viņš tā grib, lai mums pietiek, mēs dodam citiem, un vēl paliek pāri iztikšanai labiem darbiem, un mēs varam svētīt citus, un mēs varam palīdzēt tur bāriņiem. Viņš grib, lai mēs aizņem slimnīcu kādu nosvētam, varbūt viņš grib, lai var palīdzēt cilvēkiem. Viņš grib tev svētīt, lai tu svētītu citus, lai tev pietiek. Un lai tu arī citiem var dot. Un es ticu, ka Dievs to nedarīs, kamēr mēs to neapliecināsim. Kamēr jūs neapliecināsiet, Dievs neko nedarīs. Ticība augs. Es ticu, ka šis vārds, ko es šodien pateicu, svētīs jūs dzīves. Svētīs jūs dzīves. Es ticu, ka tas vārds, ko es šodien teicu, tas nebūs vienkārši tāds logos, bet tas būs rēma. Zini, kas ir rēma? Tas, kas ir tevī. Ziniet, kas ir logos un kas ir rēma? Ai, jau zini. Logos tas ir, ka tu zini to viss. Bet rēma ir, ka tas dzīvo tevī. Ka tas ir tevī, tas iekšā. Tevī. Ka tu ar to dzīvo. Logos ir tikai tavas zināšanas. Tu zini, ka tas tā ir. Bet rēma ir, ka tas ir tevī. Nu trīt. Zini, rēma. Kad mēs apliecinām Dieva vārdu, mēs redzēsim, ka tas viss arī būs. Un es ticu, vai papraudēsim Lauriņam tagad no šīs dienas. Kaut ko katrs, ko vēlas. Ļoti ko vēlas. Un kad es ticu, ka Dievs viņam to grib dot, Dievs jau ir pieņēmis lēmumu, ka viņš tev grib dot, ar tu, vai vienu gadu no vietas visu laiku apliecinu. Man tā, es, Dievs kungs dod man, Dievs kungs, katru dienu. Nu, cik ilgi var apliecināt? Nu, kad pusstunda, stunda. Apliecini visu laiku, ka tev tas vajag. Dievs dod. Un redzēsi, ka tas viss būs jums. Cik reiz vienā? Nu, cik Dievs gribat. Jo vairāk, jo labāk. Gada garumā. Jāapliecini. Kamēr tas notiks? Dievs teica Mozum, atcerieties, ko tiesa Dievs teica. Es jums došu zemi. Bet jums ir jācīnās par to. Nekas nenotiek vienā dienā. Saprot? Viss nekas nenotiek vienā dienā. Ir reizēm daudz jālūdz. Ziniet, ka jālūdz par saviem bērniem. Neskaties, ka viņš šodien nav izglābts. Neskaties, ka viņš šodien varbūt dara kaut kāds slikts lietas. Bet lūdz. Lūdz, kamēr viņi nāks pie Dieva. Lūdz, raudi, krīt uz ceļiem. Divas dienas, viens mācītājs teica, viņš divas dienas no vietas lūdza Dievu uz ceļiem. Mēs vācēmies internetā. Benijs Hins, tāds mācītājs, viņš teica, tas pasaulē pazīstams evaņģēlis, viņš teica, viņš par vienu lietu divas dienas uz ceļiem. Pat nepiecelās no zemes lūdza Dievu. Ot,
cenu, maksāt cenu par vienu lietu. Kamēr Dievs neatbild, lūdzu. Dievs ir apsolījis. Viņš jau ir apsolījis, tad tā ir jābūt. Un ziniet, kas ir pats interesantākais, jo tu vairāk tu apliecinās, jo tev rodīsies ticība. Manai mammai tā bija, ziniet, man mamma no sākuma neticēja, ka es būšu tur normāls cilvēks. Viņa no sākuma neticēja, viņš teica, ai, tad nekas ar viņu tur, nē, visu laiku, viņi sāk lūgt, beigās man mamma visiem stāst, viņam jau viss būs labi, man paliek viens sliktāk, man jau zobars, neviena mutē nav, viss izskatīšu. Ārā viss jau pelēks, viss acis iekrituši, viss jau tulītas jau vedīs uz mori. Man mamma tik saka, viņam viss būs labi, visiem tur kaimiņiem, visiem stāst. Saprot, cilvēks lūdz, un viņam rodas ticība, viņš sāk apliecināt, ka viņam būs labi, un notiek tas. Un beigās skatās, jā, Andris stāvē un sludina jau. Domāju, pēdējais narkomāns stāv un te sludina. Cilvēki brīnās, viņi domāt, nevar būt, ko sapnis laikam viņiem rādās. Jūsu ticība kļūs vien stiprāka, saprot? Kad jūs apliecināsiet, jūsu ticība kļūs vien stiprāka. No sākuma var neticēt, zini? Tu pa saviem bērniem lūdzu. Domā, tas jau noteikti viņam nav jau vērts pa viņu lūgt. Viņš jau tur dar muļķības, viņš jau tur lūdzu. Beigās tu sāks ticēt. Tu tik ilgi lūgst, tu sāks ticēt. Un tu sāks apliecināt. Zini kā? Ābrahams un Sāra, zini, ka viņiem bija 90 gadi, cik bija 90 un 100? Jā, zina to vien. Un viņiem arī nebija no sākuma ticība, nebija ticība, viņiem nebija vispār. Viens bija Ābrahams un otrs bija Sārē. Sieviete bija Sārē un vīrs bija Ābrahams. Un viņi neticēja, Dievs teica, ka viņiem būs, nē, ko tam mums bērni, neko. Un viņi sāka apliecināt, sāka saukt, viens sāk ticēt, sāk saukt, lūdzu, sāk ticēt, sāk saukt, viņš sāk savu sievu saukt par Sāru, tas ir daudz bērnu māti, un tā kā savu vīru par Ābrahamu, un sāk saukt, apliecināt, viņiem radās ticība, un Dievs arī deva viņiem to apsolījumu. Viņiem radās ticība, no sākuma jau nebija. Tā kā, kad mēs apliecam, mūsu ticība jūs stiprāka. Stiprāka, un un ziniet, ko es gribēju vēl pašās beigās pateikt? Ja jums negatīvi, kaut ko cilvēki negatīvi saka, negatīvi cilvēki, nevajag klausīties, ko viņi saka, bet vienkārši paļauties uz Dievu vārdu. Nevis, ko teikt, klausīties, ko te cilvēki runā, bet paņem šo Bībeli un saka, bet Dievu vārds saka, vat tā, tu saki tā, bet Dievs saka tā. Atšķiet Bībeli un saka, a Dievs saka tā. Tev saka, tev tur tas nebūs, tur tas ne... A Dievs saka, man būs! Jo atši rakstviet, man būs viss labi. Viņš saka, man tā... Un tu pasaka, ko Dievs saka. Un viss. Un tu būs uzvarētājs. Un tev tas arī būs. Un tev ticība celsies. Un tu apliecinās, un viss notiks. Un ticība. Jo Dievam vajadzīga arī ticība. Es jau tev stāstu, Dievam vajadzīga ticība. Jo bez ticības Dievam nevar patikt. Un bez ticības Dievam nevar patikt. Kā tur bija ticība? Nelasīsim. To jau mēs visi zinām. Par ticību zinām visi. Un to es arī šodien jums gribēju pateikt. Pareizi. Noderēja kaut kas? Paldies, bija brīnišķīgi.
Nodrīkau, bet višķiņ.